bet ar jaunu schēmu internetā atkal ir aktīvi krāpnieki. Viņi uzdodas par valsts ieņēmumu dienesta darbiniekiem un sūta iedzīvotājiem e-pastus un izziņas par it kā nodokļu atmaksu. Taču uzklikšķinot uz saites, saņēmējs visticamāk nevis tiks pie papildu naudas kontā, bet gan to pazaudēs. Turpina Ģirds Virbulis. Svarīgs paziņojums par jūsu nodokļu atmaksu. Latvijas iedzīvotāji turpina saņemt e-pastus ar šādu virsrakstu. Lai stiprinātu ticamību, adresāts tiek uzrunāts vārdā un uzvārdā, kā arī e-pastam pievienotas atsauces uz valsts kanceleju. Ziņā tiek piedāvāts atmaksāt it kā pārmaksātos nodokļus, bet pirms tam jāaizpilda anketa ar saviem bankas datiem. Taču tā ir tikai kārtējā krāpšanas schēma. Šīs nav valsts ieņēmuma dienesta izsūtītas vēstules un šīs nav valsts ieņēmuma dienesta izsūtītas izziņas. Valsts ieņēmuma dienests nekad nesūta izziņas un nekad nesūta arī šāda veida e-pastus. Valsts ieņēmuma dienests pamatā ar iedzīvotājiem sazinās, izmantojot elektroniskās deklarēšanas sistēmu, un tas nozīmē, ka viss, ko cilvēks saņem savā e-pastā, viņš saņem vienu teikumu, viņš saņem paziņojumu par to, ka viņam ir vēstule no valsts ieņēmuma dienesta elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Valsts ieņēmuma dienests jau saņēmis informāciju par šīm krāpnieku aktivitātēm un informējis IT drošības institūciju CERT. Krāpnieki, protams, seko līdzi notikušajiem aktuālajiem un saprot, ka cilvēkiem tas būs aktuāli un viņi ir informēti, nu viņa metodes ir līdzīgas kā citās kampaņās. Ir links, kurš uzdodas par šajā gadījumā vidu, uzklikšķinot prasa lietotājiem ievadīt to e-pastā minēto kodu, kas šajā gadījumā varbūt spēlē tādu uzticības lomu. Un, nu jā, un tad tālāk prasa ievadīt personas kodu numuru un arī bankas datus. Konkrēto krāpnieku linku CERT jau bloķējis un tas vairs nedarbojas, taču virtuālie blēži regulāri maina linkus un e-pasta adreses, tādēļ lietotājiem jāatceras par pazīmēm, kas ļauj atpazīt krāpniekus. Pirmkārt, jāpievērš uzmanība valodai. Krāpnieki parasti ir no ārzemēm un savas ziņas latvisko ar automātiskajiem tulkotājiem. Tādēļ valoda lielākoties ir kļūdaina un pat absurda. Otrkārt, jāpievērš uzmanība sūtītāja e-pastam. Šajā gadījumā redzam, ka tam nav nekāda sakara ne ar valsts ieņēmumu dienestu un ne ar Latviju. Treškārt, ieteicams sazināties ar pašu sūtītāju. Interesanti, ka šajā e-pastā norādīts it kā vid informatīvais tālrunis, kurš no patiesa atšķiras tikai ar vienu ciparu. Krāpnieka e-pastā norādītais numurs patiesībā ir atkrituma apsainiekotāja Clean Air klienta apkalpošanas centra numurs. Uzņēmumā apstiprina pēdējā laikā patiešām saņēmuši vairākus zvanus ar jautājumiem par nodokļu atmaksu. Saprotot, ka runa visticamāk ir par krāpšanu, Clean Air pārstāvji informējuši arī vidi. Papildus padomu par to, kā atpazīt interneta krāpnieku sūtījumus, pieejam arī Valsts ieņēmuma dienesta interneta vietnē un sociālo tīklu profilos. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.